Dargie draugi, esat sveicināti uz 2021. Gada Rīgas konferences sesijā. Tad saglabājam visu labāko, interesantāko pašām beigām. Un šodien, pēdējo divu dienu laikā, vakar, kā piemēram pirmo mūsu paneļdiskusiju atklāja Latvijas premjerministrs, bet šodien mūsu paneļdiskusija, šī paneļdiskusija ir veltīta Krievijai starptautiskajā arēnā. Un vēlētos stādīt priekšā izcilus paneļdiskusijas dalībniekus, Daži šeit ir klātesoši personīgi, citi kolēģi pievienosies mums tiešsaistē un es domāju, ka visu runātāju vārtā mēs pateicamies organizatoriem, Rīgas konferences organizatoriem, atrast veidu par veidu atrašanu, kā šajā ļoti trauksmainajā laikā mums tomēr bija iespēja personīgi satikties un Pēdējo 18 mēnešu laikā mēs visi esam guvuši mācību, cik neaizvotam patiesībā ir cilvēcīgi personiskie kontakti. Pirms pāris nedēļām trīs Baltijas valstu vēstniecības Maskavā rīkoja pieņemšanu par pilnas Baltijas valstu diplomatiskās atzīšanas gadadienu. Visu trīs Baltijas valstu vēstnieku vārdā, lai gan tā tika oficiāli noturēta Latvijas vēstniecībā Maskavā, bet pieņemšana sākās pulkstens 18.00 un apsardzēji pusnakti jau nācā sāktā laipni atgādināt cilvēkiem, ka tomēr jādodas projām un pieņemšanai būtu jau galā. Un cilvēki tiešām bija izslāpuši pēc reālas un patīsas un kontaktēšanās un sarunu iespējas klātienē personīgi. Es laiku aizmirstu, kā šo masku sauc, bet nu tātad masku atvainojos, tāpat arī Facebookā tiešraidē ir iespējams uzdot jautājumus, pievienojot mirkļu birku Riga 2021. Divi runātāji mums ir no Krievijas un tātad daudzas piezīmes skars ne tikai Krievijas ārpolitiku, bet arī iekšzemes politiku, jo viens princips, kuru mēs zinām ļoti labi, ja mēs runājam par Krievijas mūsdienu vēsturi, un es pats esmu vēsturnieks pēc izglītības, jo ārlietas un iekšzemes lietas ir tieši saistītas. Mēs viss gan labā ziņā, gan arī sliktā ziņā un pēc Putina stāšanās amatā un nonākšanas pie varas, ja mēs esam redzējuši, diemžēl, tikai sliktās lietas. Un rietumvalstu līderi pati jau, kad bija vairāk nekā skaidrs, kāda būs politikas virziens, mēs centāmies rast veidus, sadarboties, kolaborēt, atrast, kad Putins jau sāka falsificēt vēlēšanu rezultātu, tāpat arī sāka vajāt plašsaziņas līdzekļu pārstāvjus, neatkarīgo žurnālistu un tā tālāk. Diemžēl nespēja redzēt to visu ciešā kopsakrībā ar iekšzemes jautājumu kārtošanu un agresivitāte, Krievijas agresivitāte ārpolitikā, gan metaforiski, gan pārnestā, gan tiešā nozīmē pēdējā neatkarība 2003. Gada vasarā slēgtā pēdējā neatkarīgā televīzijas kanāla slēgšana Krievijā līdz par 2014. Gadam. Tā ir ārpolitikas un iekšpolitikas sasaiste sliktajā veidā, sliktajā veidolā. Bet neviens nav labākā pozīcijā, lai par to spriestu. Kā valsts, kura mūs šodien uzņem, tātad Latvija, bet Baltijas valstis. Katru reizi, kad es esmu, piemēram, Tallinā, es dodos uz Nunnes ielu turpat pie Tallinas vecpilsētas un cietokšņa ieliņas, iekšējās ieliņas ved augšā uz cietokni. Tieši blakus tām kāpnēm ir memoriālā plāksne, kas tika uzstādīta pirms vairākiem gadiem, lai godinātu un pieminētu Borisa Jeļcina lomu mierpionas Baltijas valstu neatkarības atgūšanā un stāvot pie šīs piemiņas plāksnes un vērojot rietumu
turistu reakcija, jo Tallinna ir turistu pilna. Viņi nolasa piemiņas plāksni igauņu, krievu un angļu valodā, un kad viņi izlasa vēstījumu, es redzu viņu pārsteigumu, jo cilvēki nesaprot, kā bija iespējams, ka Krievijas prezidents palīdzēja sasniegt Baltijas padomju varas okupēto valstu neatkarību. Jau arī pēc Borisa Jeļcina nāves tika arī atzīmēta un godināta viņa loma neatkarības 2006. Gadā Vairoviča Freibergā tikoties ar Borisu Jeļcinu Rīgā piešķīra 3 zvaigžņu ordeni, Latvijas augstāko apbalvojumu arī piešķīra un pasniedza Borisam Jeļcinam. Tas tāda Tā nav tikai Borisa Jeļcina loma un pozīcija, bet arī Krievijas sabiedrības nostāja. Un 1991. Gada janvārī, kad Viļņas ielās piebrauca tanki, 5000 cilvēki Maņežas laukumā pie Kremļa nostājās plecu pie pleca, lai norādītu un paziņot, ka rokas nost no Lietuvas un Viļņas. Protams, mēs varam redzēt, ka ārpolitika un iekšpolitika ir arī labā ziņā saistīta ar Krieviju pati pa sevi ir demokrātiska un cenšas ieviest arī kā tiesiskumu un likuma varu demokrātijas principus cilvēka brīvības, fundamentālās brīvības un tiesības. Pamatiesības. Vēlos aicināt atcerēties par to ne tikai šodien mūsu paneļa diskusijas laikā, bet kāda varētu izskatīties un varēs izskatīties demokrātiska Krievija pēc Putina. Nu, tas tāpat kā 1991. Gadā mums šķita arī padomju savienība, kāda izskatīsies nākotnē. Atcerieties tās vēstures mācības, kādas mēs esam guvuši, un jo sevišķi mūsu valstī var notikt būtiskas krāsas kardinālas politikas izmaiņas, tā ir no zila gaisa un vienā macu mirklī. Mums uzsākot šo paneļa diskusiju vēlētos iestādīt priekšā mūsu paneļa diskusijas prominentos dalībniekus. Pirmkārt, mēs pievērsīsimies manam tātad profesoram Dmitrijam Suslovam, Vispusīgo Eiropas un starptautisko studiju centra, Ekonomikas augstskolas Nacionālās pētniecības universitātes centra direktora vietnieks. Tātad arī Valdai klubs, kas sniedz konsultācijas gan privātajam sektoram, gan nevalstiskām organizācijām par sadarbību ar valsts iestādēm un valdību. Martins Krāks šeit pa labi no manis, vecākais pētnieks Zviedrijas starptautisko attiecību institūtā, Austruma Eiropas studiju Stokholmas centra direktora vietnieks. Viņš arī šeit mums ir klāt ar Senijas Jaceņuks, kuru nevajadzētu stātīt priekšā, bet tā kā bans darbs tomēr moderēteru, pastāstīt un minēt visus dalībniekus. Tautas frontes pārstāvis un Ukrainā vairākus gadus ieskaitot arī ekonomikas ministra un arī domes vadībā, kā arī 2014. Līdz 2016. Gadam ieņēma Ukrainas premjerministra amatu, tāpat arī šobrīd ir Kievas drošības fóruma priekšsēdis. Viņš pievienojas mums arī Keita Hansena Bunta, Norvēģijas Atlantijas komitejas ģenerāla sekretāre. Viņa arī vada Norvēģijas ārlietu institūtu un Nansena institūta Oslo lektore.
Tāpat arī mums pievienosies Džeims Lamons, demokrātiskās pretestības programmas direktors Eiropas politikas analītiskajā centrā. Viņš ir eksperts drošības jautājumos, tāpat arī sniedzis padomdevēja pakalpojumus gan ANO, gan ASV, tāpat arī, piemēram, Lagriskam Newsweek. Un tātad aizmirsu stādīties priekšā. Esmu Krievijas opozīcijas politikas Vladimirs Karamurza. Un tādēļ es tagad vēlētos lūgt Dmitriju Suslovu uzsākt mūsu diskusiju, mūsu sarunu, tātad 7 minūtes ievadvārdiem, lai mums paliek pietiekami laika pašai sarunai un arī jautājumiem, kas varētu tikt uzdoti gan no auditorijas šeit zālē klātesošajiem, un arī tiešsaistē lūdzu. Dmitrij, vārds jums liels paldies. Vladimir, man ir paties gods uzstāties un piedalīties šādā ļoti izcilā un prominentā paneļdiskusija, bet ja es salīdzinu sevi ar paneļdiskusijas dalībniekiem, man vismaz ir iespēja šeit būt bez maskas, lai gan es esmu tikai tiešsaistē un savā telpā. Sākumā atļausiet nedaudz nepiekrist Vladimira teiktajam par iekšpolitikas nozīmību salīdzinājumā ar Krievijas ārpolitiku. Protams, Krievijas iekšpolitikai arī ir ļoti liela nozīme, bet ar dažādu politikas režīmu un atšķirīgu Krievijas prezidentu es tomēr nepārvērtētu šo varbūtību un neuzskatītu to par visu dominējušāko prognozi. Tomēr pastāv arī fundamentālākie faktori, kas nosaka Krievijas ārpolitiku, un jo sevišķi, ja mēs runājam par Krievijas ārpolitiku jau no pagājušā gadsimta 90. Gadiem, ar Borisu Jeļcina un Kozerevu, kas ir uzskatāmi par Krievijas ārpolitikas veidošanas izņēmumiem. Un Krievija citas bijušās padomju republikas neuzskatīja par vienlīdzīgiem valstīm un tā piemēram arī Ukrainu un citām bijušajām padomju savienības republikām. Un vienmēr sekoja līdzi savām ambīcijām, nekā patiesībā Krievijas pieejamie resursi to laiku un arī tagad un tā tālāk. Attiecīgi nesagaidiet lūdzu fundamentālas un pilnīgi kardinālas Krievijas ārpolitikas un iekšpolitikas izmaiņas pēc Putina, ja vispār patiesībā ilgtermiņā tas arī notiks, bet fundamentālas izmaiņas, diemžēl, nav gaidāmas. Un starptautiskās sistēmas struktūras un varas sadales nozīme ir lielāka tieši Krievijas ārpolitikas noteikšanā. Manuprāt, šobrīd Krievijas ārpolitika ir veidot sevis savu pozīciju stiprināšanai kā lielvaras varai, kas ir atkarīga tikai no nu, tas ir iekļauts gan ārpolitikā, iekšpolitikā, aizsardzības politikā un tā tālāk. Nepaļauties ne uz vienu citu drīkst paļauties tikai un vienīgi uz sevi. Izņemot Baltijas valstis, Krievija ir koncentrējusies arī bijušajā padomju savienības reģionā un tāpat arī stiprināt savas pozīcijas globālā līmenī, nosakot globālo starptautisko kārtību un uzvetoties, ka ļoti būtisks un nozīmīgs spēlētājs, kā piemēram tuvai austrumi, kas arī ir visizdevīgākā un labākā vieta Krievijai izdarīt savu iespaidu un izmantot neatkarīgas lielvaras un pat bez biedrošanās ar Ķīnu. Tāpat ir kā piemēram Āfrikā. Īsumā, ja mēs pārunājam Krievijas ārpolitiku, nepieciešams nošķirt vai sadalīt trijās dimensijās, tātad bijušā padomju savienības teritorija attiecība ar valstīm un ar tuvajos austrumos, piemēram, attiecībās ar bijušo padomju savienības republikām, tā nav klasiskā dominance, ir noteiktas sarkanās līnijas noteiktām bijušajām
lai tās nepievienotos citām ekonomiskām un kļūtu un nedrīkstētu kļūt par instrumentu citu valstu attiecībās vai noturēšanas mēģinājumos pret Krieviju un nedrīkst stiprināt savu identitāti pret Krieviju, ka Putins ir nozīmīgi un zināmi nostādījis sevi un uzstādījis šīs prasības attiecībā pret Ukrainu. Un ja valsts būs šajās sarkanajās līnijās, tad tās saglabās savu teritorijālo integritāti un Krievija neiejauksies tās iekšējās lietās demokratiskā Armēnija, demokratiskā Kirgistāna, autokratiskā Tadžikistāna, autokratiskā Baltkrievija, un Krievija ir pilnīgi apmierināta ar šādu situāciju un dažādību. Tik ilgi, kamēr šīs valstis nemaina savu ārlietu alians. Krievija ir apmierināta ar šādu risinājumu un situāciju, lai arī kas notiktu šo valstu iekšienē vai kāda būs šo valstu ārpolitika. Bet, un kā es runāju, tas ir izņemot Baltijas valsts. Ja šīs valsts savukārt pārkāp šīs sarkanās līnijas un cenšas integrāties drošības, jūs lasat, tas ir viss, tad Krievija arī darbojas pret šīm valstīm, un, piemēram, Ukrainā un Gruzijā mēs ļoti zinām, kas notiek, un Krievija ir vēlas panākt, lai šīs valstis nebūtu sekmīgi, tā vēlas vājināt šīs valstis, sodīt šīs valstis, un šis princips saglabāsies. Es nesagaidu, ka tas būtiski mainīsies arī tuvākā nākotnē. Attiecības ar rietumiem. Jā, šobrīd ir konfrontācija ar Amerikas Savienotajām valstīm, ar Eiropas Savienību. Tas ir uzturams tuvākā nākotne. Un Krievijas mērķis ir pārvaldīt šo konfliktu. Tas tāds pārvaldīts konflikts, īpaši saistībā ar Baidena administrāciju, piemēram, ar ASV valsts nevēlas turpmāk eskalāciju, bet nevēlas arī piekāpties, lai iziet no šīs konfrontācijas. Respektīvi tāds, kā tāds pastāvīgs konfrontācijas līmenis ar Amerikas Savienotās valstīs, un abas puses ir apmierinātas, un Krievija var uzturēt un ir apmierināta ar šo situāciju. Runa ir par tuvāko nākotni, bet beigās no Krievijas puses Krievija būs sekmīga savā konfrontācijas politikā, un faktiski pēc tam Rietumi, kas ir vienīgais spēlētājs, ar kuru Krievi ir konfrontējušas attiecības, beigās gan Amerikas valsts, gan Eiropas Savienība pieņems, ka Krievija tādā veidā, kā Krievija to vēlas leģitimētas, neatkarīgi liela vara, kura ir centrāla loma pēc padomi pasaulē. Man nav laiks pastāstīt visu argumentāciju, kāpēc es tā domāju, bet Ķīnas ierobežana ir ASV ārlietu politikas centrālais mērķis, tad tikai Ķīnas dēļ vien ASV ir ieinteresēta nesniedz Ukrainai to, ko Ukraina vēlas, piemēram, rīcības plāns dalībai NATO, Minskas vienošanās pārskatīšanas, jau šobrīd Ķīnas dēļ, jau šodien Ķīna ir interesēta konfrontācijas stabilizācija ar Krieviju. Un nākotnē Krievija uzskata, ka ASV būs interesēts arī labākās attiecībās ar Krieviju, lielākā partnerībā ar Krieviju, jo ASV nesakmēsies vienlaicīgi ar nerietumu valstīm. Krievijas ārlietu politika nostiprina partnerības, diversificē un veido partnerību līdzsvaru. Un Ķīna ir strateģiskais partneris numur viens, bet arī partnerības ar citām nerietumu varām, Indiju, Tuvo Austrumu valstīm, kā jau es teicu, Tuvo Austrumu valstīs tiek uzstīts kā ļoti liels ārlietu politikas panākums, jo Krievija ir šis ļoti svarīgs spēlētājs,
šajā reģionā. Un tas ir, kā Krievija stiprina savu globāli iesaistīt nozīmīgu, neatkarīgu lielvaru. Šī rīcība politika balstās uz pieju, kas balstās uz divām daļām. Pasauli uzskata par ne rietumu, ar to saprotot, ka arī pasauli vairs nedabinē rietumu, rietumu dominēšā lomas samazinās. Un otram kārtam, Krievijā ir tā, ka tāds bifurcēts, tāds pozitīvs un negatīvs tendences pasaulē, un šīs pozitīvās tendences, tās joprojām ir stiprākas. Pozitīvās tendences ir, ka mēs esam jau policentriska sistēma, ka vairākums pasaules valstu pieņem Krieviju kā neatkarīgu globālu lielvaru. Krievija ir labas attiecības lielāko daļu pasaules valstīm, vienīgais spēlēties, ar kuru Krievija konfrontācija ir rietuma, bet ārpus tā Krievija ir izcils attiecības ar Āzijas, Tuvo Austrumu, Latviju, Amerikas un citām valstīm. Ir augošs pieprasījums Krievijā ļoti daudzos pieprasījumu, liela palielināts pieprasījums pēc nerietuma valstīs pēc Krievijas. Šis valsts vēlas izvairīties no situācijas, ka tās kļūst Ķīnas vai ASV interešu pārstāvi, un Krievija vēlas sev pozicionēt un sekmīgi to dara kā labs partners šīm valstīm, kas nevēlas izvēlēties. Kāds jauns nepievienojušos valsts līderis, tas tas, ko mēs dzirdām no Āfrikas. No Āfrikas mēs dzirdām, jūs neesat ASV, jūs neesat ķīnieši, tieši tāpēc mēs vēlamies strādāt ar jums un nostiprināt šo partnerību ar Krieviju, bet Krievija neuzskata kā potenciālu hegemonu nerietumu pasaulē. Jā, pēc padomu laikā Krievija uzskata par šo potenciālo hegemonu, bet es runāju par situāciju ārpus tā. Pat globālā sistēma, kurā ir divas superlielvalsts, ASV un Ķīna, tas, protams, ir psiholoģisks grūts, nepatīkams Krievijā, jo Krievija ir zemāk līmeņa valsts, bet pat šādā vidē Krievija identificē veidus, kādā tā var turpināt pozicionēt sevi kā globālu varu. Un Turcija, Saudi-Arābija, Dienvidkoreja ir piemēri, kas vēlas būt neatkarība, kas vēlas būt izvairīties no šo lielvaru konfrontācijas. Un šajā policentriskajā pasaulē Krievija atrod savu lomu. Un, kā jau es teicu, jā, tā ir otrā līmeņa valsts, bet tomēr tā ir globāli nozīmīga, globāli iesaistīta. Tā piedalās multipolārā kārtības veidošanā. Un te es apstāšos un es atvainojos, ja es runāju ilgāk nekā bija paredzēts. Jā, es ceru, ka mums būtu vairāk laiks, bet mums tik daudz laiks, cik mums ir. Es vēlos atstāt laika diskusiju, tāpēc paldies, ka jūs pievērsāt laiku. Man vispār nepatīk būt moderatoram, bet nu, man pašam ir šī loma, mums jāievēro laiks. Un tagad izmantosim laiku. Tagad pāriesim pie Mārtina Kraha no Zviedrijas. Jā, paldies. Un paldies, Uslava kungs, par Krievijas viedokļa izklāstu. Es domāju, ka tas ļauj mums labāk saprast to valodu, kas mums jāizmanto, lai pozicionētu savus attiecības ar Krieviju ilgtermiņā. Valoda ir ļoti svarīga, manuprāt, un premisa, kas iesaka, ka rietumam ir jāizmanto tādi principi atbilstoši Helsinki vienošanais un Parīz 1992. Gada, tā kā, piemēram, cilvēku tiesību ievērošana, neiejaukšanās suverenitātē, citu valsts suverenitātē un teritoriālā integritātes nepārkāpšana, es domāju, ka te mums ir arī tāds darbs, kas mums jādara kopīgi rietumos, piemēram, Ukrainas konflikts ar Krieviju, OSCE, saka, kā tas ir
konflikts par Ukraiņu tā vietā, ka tas ir karš starp divām valstīm. Otra lieta, kas, ko es vēlos uzsvērt, ir, ka ilgtermiņa sekas esošajai konfrontācijai, jo šobrīd Eiropā mums ir šis te gravitātes spēki darbojas, un tie strādā dažādos virzienos. No viens ir Krievija un Eiropas Savienība ir otrs. Protams, ir tāds vienkāršojums, bet esošie konflikti atšķirās no iepriekšējiem augstajā karā, jo tad situācija bija vairāk bināra, siena atšķīra divas sfēras. Tā bija ne tikai drošības barjera, bet arī ekonomiskā un politiskā barjera plašāk. Fiziskas barjeras tiek veidotas nepārāk tālu, no kur mēs atrodas starp Krieviju, Baltkrieviju, Baltijas valstīm un Poliju, tiek veidot jauna fiziska barjera. Ir jaunas barjeras arī ekonomikas politiskajā sistēmā, teiksim, runājot par integrāciju, bet lielā atšķirība ir, ka šī brīža konflikti attīstās notiekot globalizācijai, kas pārmainīja vairāk desmit gadu laikā mūsu attiecības. Protams, šie vairāk līmeņi ļoti sarežģītas attiecības. Ja mēs runājam par notikumiem Baltkrievijā pērn, šo sacelšanos pret Lukašenko, par Ukraiņu moldoviešu vēlmēm, tad te mēs redzēsim šo rezultātu starp konflikts starp Rietamiem un Krieviju. Tas ir šeit, un tas attīstas šobrīd pat valodas nesamības dēļ, kā raksturo šo konfliktu. Es domāju, ka nākamie soļi domāt strateģiskāk par ilgtermiņa sekām šādiem konfliktiem. Liels paldies! Paldies, Mārtin! Jūs jau sākumā teicāt, kad jūs runājat par pamatu starptautiskajām attiecībām pasaulē, jūs pieminēt Helsinku un Parīzes vienošanos. Es atlidu šeit no Varšavas maz īsa neformāls cilvēktiesību konferences, OSC konferences. Pirmo reizi oficiāli gada konferences, cilvēktiesību konferences Eiropā nenotika, jo Sergejs Lavrovs veto šīs konferences darbību. Tas notika pirmo reizi, un OSC strādā pēc veto principa. Es domāju, ka tas arī ļoti simboliski raksturo pasauli, kādā mēs dzīvojam. Tas notika 30. Gada dienā, kad tika parakstīts vēl viens cits fundamentāls OSC dokuments, 1991. Gada Maskavas dokuments, kur tika izveidots noteikts, ka jautājumi par cilvēktiesībām, fundamentālām tiesībām, tās nevar tikt uzskatītas par iekšējām valsts lietām, un ka tās ir starptautiski. Un ir tiešām simboliski, ka 30. Gada dienā, kur parakstīja Maskavā tieši Krievijas ārlietu ministrs, izmantoja veto tiesības, lai atceltu gadskārtējo konferenci. Tā ir realitāte, kādā mēs dzīvojam. Un es tagad vēlos dot vārdu premjeram Jaciņukam. Lūdzu, ļaujiet man teikt to vietu. Krievija ir militarizēta, korumpēta, karēvīga valsts. Vladimir, šī ir pirmā reize, ka es jūs satieku personiski, un es tiešām augsti novērtēju jūsu aktivitātes. Un es augsti novērtēju, ka jūs cīnaties par pilsoņtiesībām un brīvībām. Jūs izdzīvojat divus nonāvēšanas mēģinājums. Divas gabalas, valsts sponsors. Navaļnijas izdzīvoja vienu šādu uzbrukumu. Ņefcams neizdzīvoja. Es pastāstīšu Ukrainas
vārdā, kā agrākais mans valsts premjerministrs Vladimirs Putins un Krievijas federācija nelegāli pievienoja Krimu. Viņš nosūtīja savu karaspēku uz Doņecku un Lugansku. Runātājs nu pat minēja, ka Krievija esot noteikusi bijušajā padomju republikās. Mēs neesam vairs bijusī padomju republikā, mēs esam pilnībā neatkarīga valsts, un mēs nepieņemam, ka jebkurš cits vispār nosaka kaut kādas sarkanās līnijas Ukrainas tautai. Būt vai nebūt Eiropas Savienības dalību valstī, būt vai nebūt NATO dalību valstī. Tā ir mūsu suverēna izvēle un mūsu lēmums, kas notiek rietumu pasaulē. Vairākas reizes tika norādīts, ka patiesībā tas nav saistīts ar Baltijas valstīm. Tas, nu, šāda veida agresīva politika pret Baltijas valstīm. Tikai viena iemesla dēļ. Jo Baltijas valstis ir gan Eiropas Savienības, gan NATO dalība valsts. Bet neskatoties pat uz to, ko Krievija dara rietumu pasaulē. Cenšas sašķelt Eiropas Savienības dalību valstis, uzpērk politiķus, uzveic kiber uzbrukumus visā rietumu pasaulē, cenšas mazināt demokrātiju, Rietumu pasaulē pilnībā atbalsta autokrātiskus un totalitārus režīmus, kā piemēram Baltkrievija, kā Venecuēlā, kā Sīrijā. Šie režīmi atbalsta, tātad šis režīms atbalsta slepkavas. Es nepiekrītu. Nekāda veida aizsargājušai politikai pret Krieviju vai, piemēram, Eiropas Savienības dalību valstīm būt vairāk sadarbīgām, tādu ievērot mērenāku politiku pret Krieviju. Tā nav valoda, kuru Krievijas prezidents sapratīs. Mums ir jābūt abām kājām uz zemes, mums ir jācīnās par mūsu neatkarību un brīvību. Mums ir jānosaka pašiem savas sarkanās līnijas, kas ir pieminētas jau šodien vairāk kārt un vienmēr tiek pārkāptas. Sarkanas līnijas vai patiesībā akmeņi, stūrakmeņi, kas nosaka demokrātijas principus. Jo vājāka mēs esam, jo spēcīgāka būs tāda autokrāta kā Putins. Liels paldies! Premjerministra kungs ļoti spēcīgs vēstējums. Tāpat arī vēlētos atzīmēt semantiku, to visi šeit klāt arī ļoti saprot, bet domāju, būtiski atzīmēt, kā ļoti bieži, kad runātāji, un tas attiec ne tikai uz paneļa diskusiju, bet arī izmanto tādus Krievija, bet, protams, es arī esmu tātad Krievs, un man tādēļ es vairāk kārt un izmantoju tieši Vladimirs Putins, un tas ir ļoti nozīmīgi mums, kas nāk no Krievijas, bet vispār tā nav visa Krievija vēl. Oslo, Kate, Hansene, Bunte, Lūdzu, vārds jums. Lies paldies. Labvakar, Rīgā. Man ir jāatzīst, ka no mazas valsts, kas atrodas Eiropas kontinenta malā, kurai ir robeža ar Krievijas federāciju un mums nav bijuši konflikti, tomēr es biju plānojusi kaut ko teikt par mūsu kopējo vēsturi no Norvēģijas redzējuma, jo mēs esam vieni no kaimiņiem, kuru Krievijas federācija nav iekarojis vai Krievija jebkādā formātā vai
Un salīdzinoši labas attiecības arī pēc 2014. Gada. Un mums ir izdevies nonākt pie tādiem pragmatiskiem, praktiskiem jautājumiem, ar kuriem mēs varam strādāt, jo sevišķi attiecībā ņemot vērā mūsu kopējo geogrāfiju un Barenca jūru. Es neatkārtošu to, ko mans arī valsts pārstāvis minēja tātad glābšanas, meklēšanas un glābšanas cilvēku negadījumu piekrastes apsardzes sadarbojas un tāpat arī ar robežu saistītu jautājumu risināšana un savstarpējo kontaktu un jautājumu risināšana pierobežā. Mēs arī pati esam panākuši, ka mūsu, piemēram, kad ik nedēļu jūras spēku vadība tādēļ ir jāizvērās no nepareiza traktējumu un nesaprašanās vai pārpratumu, kas notiek militārā jomā mūsu valstīs, jo Norvēģija ir NATO dalība valsts un ja kaut kas notiks jūras teritorijās vai mūsu sauzemes teritorijās, Norvēģija, NATO būs klāt un Maskava to zina. Un tādēļ mums ir noturības veicināšanas pozīcija, ar pateicoties, kuram arī mēs varam uzturēt dialogu. Manuprāt, ir visbūtiskākais balstoties uz militārām spējām, tomēr uzturēt dialogu ar Krieviju. Jo Krievija jau nekur nepazudīs no pasaules kartas. Un es pilnībā apzinos, ka Krievija un Putina režīms nav viens un tas pats un ir ļoti pretēji jēdzieni 2021. Gadā miera Nobela prēmija Novajā gazeta vadītājiem ir piešķirta miera prēmija un Filipīnu pārstāvis, kas cilvēki strādā brīvas neatkarīgas žurnalistikas jomā. Un Muratovs tikko atsaucās, ka tas ir veltīts tādā gadījumā būs sešiem žurnālistiem, kas pēdējo 10 gadu laikā bija nogalināti. Kādā veidā uzturēt dialogu arī uz... Mums ir jāatbalsta demokrātiskie spēki, neatkarīgais žurnālisms. Un... demokrātisko principu ievērošanu arī Krievijā un Centrālā Eiropā. Manuprāt, pēc Padomjas Savienības vai bijušās Padomjas Savienības republikas arī man izklausās ļoti dīvaini, jo tā ir Centrālā Eiropa, Ziemeļa Eiropa un starptautiskās tiesības arī cilvēku tiesības un jo sevišķi mazai valstīm pats galvenais ir aizstāvība, aizstāvības mehānismas un Rīgas ir starptautiskās tiesības. Tikos 1996. Gadā ar Primakovu Oslo viņš centās aizkavēt NATO organizācijā jaunu dalībnieku dalībvalstu uzņemšanu. Izmantojot dažādas Dmitrijam Soslavam bija taisnība, ka nekas patiesībā nav mainījies, jo ir pastāv Krievijas ārlietu politikā pēctecība un konsekvence. Es nezinu, vai Primakovs ieguva to, ko vēlējās, jo mūsdienu pasaulē ir ASV un Ķīna kā divas lielvaras, un Krievija ir reģionāla vara Eiropā.
protams, ekonomiskā ziņā un daudzējā citādā ziņā nav lielvara. Protams, arī nebūtu reģionāla lielvara, ja arī nebūtu kodolieroču. Lielas paldies! Paldies par jūsu piezīmēm, un es vēlētos arī atkārtot par Nobela prēmiju Muratova kungam. Novajā gazeta un filipīniešu žurnālistam vēstījums, šāda veida vēstījums un atziņa tiešām ir solidaritātes atbalsta plecs, kas arī burtiskā nozīmē tiek pakļauti vajāšanai un pat dzīvības apdraudējumam. Ne tik daudz, cik viņam pašam, bet Annai Poļutkovskai, Dominikovam, Anastasijai Baburovai, Natāļai Estemirovai, Stanislavam Markelovam. Tie seši žurnālisti no Novajā gazeta, kas pēdējos gados Krievijā ir nogalināti. Tiešām šis ir ļoti spēcīgs signāls un vēstījums. Pašā sākumā jūs minējāt, ka Norvēģija ir Eiropas kontinenta malā, bet robežas starp Eiropu un Āziju tieši Urālu kalnos pa rietumos no Jekaterinburgas pilsētas un viss populārākā vieta ir, kur viņi var stāvēt ar vienu kāju Eiropā, ar otru Āzijā. Cilvēki fotografējas šādā veidā, bet tas, protams, tā, protams, ir semantika. Jo vislielākā atšķirība starp mums ir Krievijā, kas tic mūsu valsts demokrātiskajai nākotnē un cilvēkiem, kas sēž ārlietu ministrijā un Kremli, ir mūsdienu cilvēki vēlas izlikties, ka Krievija nav Eiropas valsts vēsturiski, civilizācijas ziņā, geogrāfijas ziņā. Un šogad arī viņā bija konference, kurā es tikos ar Lietuvas bijušo ministru, un viņam ir ļoti liela Eiropas geogrāfiskā karta pie sienas kabinetā. Es sasveicinos ar viņus ar rokojos, un teica Gabrielus, kaut vai vairāk cilvēku rietumu valstu galvaspilsēs tās būtu vairāk šādu karšu, jo mēs sākam piekust no Lukašenko esot pēdējais diktators Eiropā. Tātad nevar saprast, vai nu tur geogrāfijas likti māca, vai arī politisko zinātni. Tomēr būtiski ir atcerēties, ka Krievija geogrāfiski arī lielākā daļa, liela daļa atrodas. Analīze, lūdzu. James Lemons, paties gods piedalīties šādā ļoti prominētā paneļa diskusijā. Un es pašlaik atrodos Vašingtonā. Rietumu politikas aprindās pastāv vairāk naratīvi, ka Krievija ir reģionāla lielvara ar ļoti vājiem ekonomiskiem iespējām un nav īstens santeses Ķīnai un ASV, bet ir tāds Putins, piemēram, ir ļaundaris, kā Bonda filmās, ka vilto izkropļo vēlēšanu rezultātus un tā tālāk. Bet, protams, šiem naratīviem ir tiesības būt, bet tie ir ļoti atšķirīgi. Un, pirmkārt, atšķiras scenārija ziņā. Tie, kas saka, ka rietumiem labāk ir jāpārvalda un jāpārņem kontroli, ka patiesībā, tā kā ļoti liels fokus ir likts tieši uz Ķīnu un Krievijas un Ķīnas attiecībām, bet tāpat arī tirdzniecības kari, kas pastāv starp ASV un Ķīnu, bet desmitgadēm jau pastāv pieņēmums, ka pēdējo 30 gadu laikā mēs ievedīs Krieviju starptautiskajā arēnā, starptautiskajās struktūrās. Un tā kļūs sāks ieņemt lielāku nozīmi un lomu pasaulē, bet Kremlins un tā piekritēji, kā arī sabiedrotie attiecībos finansēm, ekonomiku, un tāpat arī kā protekcionismus un
dažādas citas aktivitātes, kā līdz pat ķīmisku ieroču izmantošanai, arī atsevišķu slepkavību mēģinājumu izdarīšanai NATO organizācijas dalībvalstu teritorijā. Ja mēs runājam par ieročiem, militāri, algotņi un arī dažādi mēģinājumi uzpirkt politiķus gan Eiropā, gan Ķīnā, gan ASV un daudz vietu citur pasaulē, bet tāpat arī kustība, kas aizstāv demokrātiskos principus un cenšas arī organizēt protestus pret pastāvošo režīmu. Un es tomēr pieņemu, ka no Krievijas puses tiek, no Putina režīma puses tiek izdarīta mēģinājumi pārbaudīt robežas, līdz kādai tad Eiropa un starptautiskā sabiedrība, kā arī ASV, varēs paciest un pieļaut jebkādus atsevišķus atgadījumus un incidentus līdz Afganistāna, Irāna, kodola ieroču vienošanās, bet patiesībā šovasar bija ļoti grūti organizēt Ženēvas sametu, un bija gandrīz nebija vēstniecību darbinieku, bija kodolieroču līgumi, kas tāpat arī tojās pastiprinājās kiberaktivitātes, tātad kibernoziedznieku aktivitātes attiecībā pret konkrētām valstīm. Bet es domāju, ka mums nepieciešams ir radīt un atkārtot šo te komforta zonu. Un kādā veidā attīstības tālāk attīstīsies? Tas ir jautājums. Paldies, James, un paldies, ka jūs pasakat arī par Kremļa korupcijas eksportu. Manuprāt, tas ir ļoti fundamentāls jautājums. Lielākais Putina režīma eksports nav nafta vai gāze, bet tā ir korupcija. Man liekas, tas ir vienkārši pareizi, bet tas ir arī divpusējs process. No vienas puses eksportēt, bet no otras puses ir jābūt arī gataviem importēt to. Un mēs redzam, ka netrūkst Eiropas politiķu kredītiestādes, kas ir gatavi darboties, kā gatavi pieņemt šo kletoprātiju, korupciju. Es vairāk kā 10 gadus es strādājis par Magnitska likumdošanas padomdevēju uz kur ir par dažādu ierobežojumu oligarhiem tiek noteikti un tiek pārkāpt demokrātisko sabiedrību pamatnormas mūsu valstī mājās un tad viņi rietamos, piemēram, pērk brīvdienu mājas un izbauda atvaļinājumus un bauda šīs demokrātiskos sabiedrības sniegtās priekšrocības. Magnitska sankcijas paredz vērsties pret šādu praksi. Un jautājums arī, kas ir tas, kas atļauj rietamos pieņemt šādu praksi ASV pārstāvju palātā tik skatīts, ka nevis tik runāts par rietumu, tad skaitā amerikāņu juristiem, advokātiem, kredītiestādēm, kas ļāva atmazgāt šo naudu un pieņemt šādu veidu līdzekļus. Manuprāt, tā ir ļoti svarīga saruna, ka arī jābūt rietumu valstīs. Man ir ļoti daudz jautājumu mūsu runātājiem, bet mums ir palikušas tikai 11 minūtes, tāpēc es ļaušu jums publikā uzdot jautājumus gan klātienē, gan internetā. Un tie, kas atrodas šajā telpā, mēs nevaram pasniegt viens otru mikrofons. Jūs redzat, kreisā labā pusē ir mikrofons. Lūdzu, ejiet pie mikrofoniem. Un, ja jūs vēlaties uzdot jautājumus, stādieties priekšā, iepazīstiniet, ja jums ir kāds uzdodiet arī kuram no runātājiem. Jūsu jautājums ir adresēts vai arī visiem runātājiem, piemēram, lūdzu. Pa to laiku es sākšu ar šo jautājumu, kas tiek uzdots internetā un
jautājums būs Jaciņukam, vai ir sadarbības starp rietumiem un austrumiem, nenododot Ukrainas intereses. Atbildi ļoti vienkārši, es sniegšu jums vienkārši un skaidru atbildi. Jā, ir risinājums. Risinājums ir, ka Ukraina un Gruzija ir vismaz NATO dalība valsts, lai mums būtu iespēja aizstāvēt mūsu teritorijo integritāti un suverenitāti. Ja drīzāk tas notiks, jo mierīgāka līdzās pastāvēšana starp NATO un austrumilitaro bloku būs Putina Krievija saka, jūs nedrīkstat pievienoties Krievijai, jo tā ir šī mūsu sarkanā līnija. Bet tā ir lieta, ja Krievijas federācija ieviešo Taškentas līgumu, kolektīvās vienošanās līgums, tas ir tiešām īstais pēc padomu militārā alians. Tad vienīgais risinājums, kas ir uz galda, ir pātrināt NATO dalībvalstu procesu Ukrainai un Gruzijai. No otras puses ir svarīgi gan Gruzijai, gan Ukrainai labi veikt savas reformas, vadīt ar piemēru. Vai es varu uzdot turpinājumu jautājumu? Un šī diskusija ir kopš Bukarestas samita 2008. Gadā, kad Gruzija Ukrainai teica, ka viņam nebūs šī ceļkarte, darbības karte. Ļoti bieži citāts arguments, un to arī Kremļa propaganda mašīna izmanto pret šādas NATO dalību Ukrainai un Gruzijai, ir, ka teritoriālo konfliktu jautājums ļoti bieži tiek citāts šis atsaucas, kad valstīs, kurās ir šies robežu konflikti, tās nevar kļūt par NATO dalību valstiem, bet atbildiet lūdzu uz to publiski. Mēs zinām, ka šī atruna, piemēram, Rietumvācija varēja pievienoties NATO, jo šīs Vācijas austrumu daļas tika uzskaitītas kā Vācijas daļa, un Rietumvācija kļūva par NATO locekli. Bet kā būtu pār Gruziju un Ukraina? Ukrainā, mēs zinām, protams, ir šī Krīmas situācija. Kādā veidā jūs redzat šo NATO dalību valsts, dalības status? 2008. Gadā mēs bija viens no līdz sponsoriem Ukrainas valdības vēstulē, lai mums piešķirtu NATO dalības ceļkarti. Un es biju ļoti sarūktināts, kad mūsu rietuma draugi atteicās mūsu rīcības plānu mums piešķirt. Taču tas ir atkal par sarkanajām līnijām. Krievija saprata, ka mēs esam nobiedājuši rietumus un rietuma atkāpās, līdz ar to mēs pārvietojam sarkano līniju, tātad mēs, kā Krievi, varam iet tālāk. Viņi iebruka Gruzijā, Ukrainā un arī Krīmu un Ukrainas austrumos. Runājot par NATO dalības perspektīvām ar valstīm, kurām ir teritoriālis pretenzijas, nepamatots tas ir viltas ziņas, ko sagatavo Krievija. Par to nekas ir rakstīts NATO harto. Mēs varam būt NATO biedri dalību valsts. Jā, protams, ir tehniski jautājumi gadījumā, ja mēs pievienojamies NATO, tad bez šaubām NATO drošības garantijas sedz tikai to teritoriju, ko pilnībā kontrolē Ukrainas valdība. Šobrīd nav nekāda šķēršļa mūsu pievienošanās procesam. Pirms mēneša, 16. Septembrī, Eiropas parlaments pieņēma ļoti svarīgu dokumentu par Eiropas Savienības Krievijas attiecību stratēģiskajiem, un tur ir tiek apspriesti daudz jautājumu,
un Putina nelegitīmajiem konsuls labojumiem austrumu Ukrainas situāciju par Putina vēlēšanas palikt pie varas arī pēc vēl vienam vēlēšanām. Un man ļoti svarīgs likās, ka tur bija vesela nodaļa par nepieciešamību domāt par ceļa karti nākotnes strateģiskai partnerībai starp Eiropas Savienību un pēc Putina Krieviju. Jo atcerēsimies, cik strauji notiek pārmaiņas Krievijā, un cilvēkiem no laika sagatavas, tāpēc ļoti svarīgi mācīties un sākt gatavoties šai nākotnei jau tagad, jo tad, kad lietas sāk notikt, mēs zinām, ka politisks pārmaiņas notiek ļoti ātri un ir pavēl sāk gatavoties, mums jārīkojas, tāpēc un mums gandrīz laiks ir beidzies, tāpēc vēlos uzdot visiem mūsu runātājiem tādu ātri jautājumu, kā jūs redzat potenciāli šī nākotnes partnerība, kādā pēc Putina Krievija iepratīm Eiropas Savienībai, Vaclavs Havels kādreiz teica, šī pārveida ir Austrum Eiropā, Centrāla Austrum Eiropā ir mūsu atgriešanās rietumā. Tas bija 90. Gados pagājušajā gadsimtā. Kā jūs redzat, kā šī nākotne Eiropa atgriezīsies Eiropā un kā tam būtu jānotiek un kā tam jāgatavojas šodien? Un tagad es iešu pretējā kārtībā nekā pirmajā jautājumā. Un tagad es uzdošu jautājumu vispirms Džeimsam un lūdzu, esiet pēc iespējas īsi, jo ik viens vēlas atbildēt šo pirms mums jābeidz. Paldies, es būšu īsi un ļoti konkrēts. Mums ir jārāda, ka mēs esam tautas pusē un viens konkrēts veids ir atbilde, piemēram, ka tika izņemt gudrās balsošanas lietotne Google apps, piemēram, ASV var aizstāvēt savu amerikāņu uzņēmumu. Tas būtu pirmais veids, kā demonstrēt, ka ASV valdība aizstāv ASV uzņēmums un rietum kopumā iedrošina cilvēks aizstāvēt savas intereses. Paldies! Paldies, Džeims, ka arī esat īs. Kate Hansen Bund, lūdzu, vārds jums. Es domāju, ka vissvarīgas ir izveidot praktiskus jautājums, kur mēs varam sadarboties. Es domāju, ka strateģiskais dialogs, kas Amerikas Savienotajām valstīm un Krievijai strādā, ir ceļš uz priekšu. Mums tas jāveic arī ar esošo režīmu pārvaldi. Mums ir jāatrod skabats tādiem tematiem, kuros mums ir viens un tās pašas intereses, kur mēs varam praktiski mācīties sadarboties viens ar otru. Jo es domāju, ka mēs ierodamies Maskavā un sakam, ja mēs jādalās ar mūsu vērtību. Es domāju, ka tas nav risinājums. Mums tas ir jāveido no apakšas uz augšu, brīvs žurnālisms, demokrātija cilvēkiem. Šādi jautājumi jārisina. Premjerkungs. Es neesmu pārliecināts, ka es varu prognozēt, kas notiks ar Krieviju pēc Putina. Es domāju, ka svarīgākā prioritāte ir tikt galā ar esošo, kā aizkavēt Krieviju. Es vēl jums visu to labākumu jums un jūsu nācijai, un es domāju, ka varbūt laiks pienāks, kad Krievija būs laiks, kad Krievija vadīs ar piemēru, bet es domāju, ka es neesmu par to pārliecināts. Jo vēsture, mūsu attiecība vēsture Krievija ir ļoti sarežģīta un dramatiska starp Ukrainu un Krievijas. Galvenās prioritātes ir aizkavēt, atturēt Krieviju no agresīvas uzvedības. Ilgā termiņā tā ir pasaules prioritāte paplašināt demokrātiju,
visā pasaulē. Un ja mēs paplašam šīs demokrātiskās vērtības visā pasaulē, tanī skaitā Krievijā, tas pārmainīs Krieviju. Paldies. Martin Krach, lūdzu. Lai Eiropa būtu vienota un brīva, mums ir nepieciešams, ka konflikti Austrumu Eiropā tiek rasnot, un tāpēc mums ir nepieciešams demokrātiski Krievija. Un Dmitrijs Uslavs no Maskavas, paldies. Es jūs laikam likšu viltos, ka manā izpratnē pēc Putina Krievijas ārlietu politika būtiski neatšķirsies no esošās ārlietu politikas. Ir ļoti aktīvi diskusijas. Es domāju, ka par Putina ārlietu politiku ir konsensus. Un tika, es domāju, ka šie cilvēki sarakstos, Putina sarakstos ir vispopulārākie Krievijas valdībā. Runājot par attiecībām starp Eiropas Savienību un Krieviju, mums ir jānošķir vai jāizdala šeit ir īstermiņa, vidēja termiņa vai ilgtermiņa attiecība. Tātad sadarbības mēģinājumi ar atsevišķām Eiropas Savienības dalībvalstī un starp Eiropas Savienību un Krieviju kopumā. Es pieņemtu miermīlīgu līdzās pastāvēšanu, kad Eiropas Savienība un Krievijas federācija kļūtu par kaimiņiem, vismaz par kaimiņiem un, piemēram, arī attiecības ar Ķīnu un mērogu un kvalitāti miedarbībai ar Eiropu, kas, ko uzskata Krievijas ārlietu politikas elite, uzskata par normālām. Krievijas un Eiropas attiecības nākotnē būs atkarīgas no transatlantisko attiecību stāvokļa NATO un apvienoto nāciju organizācijas nozīme un ietekme Eiropas drošības politikā un arī Ķīnas faktors būs ļoti nozīmīgs. Ja ASV Ķīnas konfrontācija vai kad ASV un Ķīnas konfrontācija tiks pārvarēta, Krievijai būs arvien vairāk iemeslu atjaunot attiecības ar Eiropu, bet ja ASV Ķīnas konfrontācija turpinās, tad Ķīnas faktors nostrādās arī turpmāk, un Krievijas ārpolitika fokusēsies un koncentrēsies un versīsies arī tieši Ķīnas virzienā, bet Eiropai nebūs tik liela nozīme. Liels paldies, Dmitrij, jums ir pilnīga taisnība. Kā Šegu un Lavrovs, kas ir nozīmīgākie ministri, protams, arī Krievijā būs parlamentārās vēlēšanas, bet jā, vis labāko opozīcijas kandidātu likvidēšanas, nepieļaušanas, piedalīties vēlēšanās nebūs, protams, tik būt spēcīgi, kā Kremlins uzskata, un Eiropa Tātad, ko Bush minēja pirms 30 gadiem par Vāciju un ļoti labi atgādināja, ka ārlietu ministra, kādreizajā ārlietu ministra kabinetā Lietuvā viņā pie kabineta sienas bija geogrāfiskā karte, kad kur arī ir redzama Krievijas piederība Eiropas kontinentam. Un tagad man ir patos gods sveikt uz skatuves un noslēgumu vārdiem. Rīgas konferences 2021 Latvijas Republikas ārlietu ministra, viņa ekscelence Edgaru Rinkēviču lūdzu. Labvakar un pirmkārt atļausim vienkārši pat izteikt savu apbrīnu visiem klātesošajiem par iespēju valkāt maskas un tomēr noturēt paneļu diskusiju, jo COVID, ja COVID-19 turpināsies arī nākamgad, tad Rīga
Rīgas konferencē būtu jāievieš zelta maskas balva vislabākajam un visizturīgākajam diskusijas dalībniekam. Tomēr mēs vēlētos pateikties visiem organizatoriem. Latvijas transatlantijas organizācijai un ģenerālsekretārei Žanetai Ozoliņai, visiem foruma dalībniekiem visā pasaulē un klātesošajiem paneļa diskusijas dalībniekiem šeit zālē un arī tiešsaistē, kā vienmēr ir bijusi ļoti interesanta, provokatīva diskusija par pasaules kārtību. Un vienmēr mēs atrodam, ka pasaules kārtība un lietu kārtība ir ļoti bēdīga. Bet jāsaka, to salabot un sakārtot nav īsti viegli. Protams, no Latvijas skatu punkta ļoti būtiski ir ievērot pamata principus. Visbūtiskākās vērtības saglabāt starptautiskajā diskusijā un pasaulē kopumā. Vērtības, demokrātija, likuma vara, cilvēktiesības, starptautiskās tiesības un starptautiskā kārtība, kas balstīta uz noteikumiem, nevis uz varas principa. Diemžēl mēs vērojam, ka tas tā nav. Ja man vajadzētu uzskaitīt visus izaicinājumus, ar kuriem, pasaule un Eiropas saskaras, ieskaitot, protams, arī šīs paneļa diskusijas laikā minētās, būtu ļoti garš. Ik gadus mēs savā ziņā pieredzam negaidītas notikumus pirms diviem gadiem, kad mēs noturējām normālu Rīgas konferenci. Mēs nevarējām iedomāties, ka pāris mēnešus pēc tam izvērsīsies COVID-19 pandēmija, kas atstās tik ļoti lielu iespaidu. Pagājušā gadā, kad mums bija virtuāla konference, mēs runājām daudz par hibrīdu karu, par dezinformāciju, par izaicinājumiem un draudiem drošībai, bet mēs nevarējām iedomāties, ka 2021. Gada maijā kaimiņu valsts, diktators kaimiņu valstī patiesībā nolaupīs civilo lidmašīnu un arestēs cilvēkus vienkārši, jo viņam nepatika, ko viņi rakstīja sociālajos tiklos. Un mēs nebūtu varējuši iedomāties, ka pēc pāris nedēļām, kad mēs runājām par migrāciju, ka migrācija kļūst par hibrīdu kara elementu pret trim Eiropas Savienības dalību valstīm un uz kopējās vienotās Eiropas Savienības ārējās robežas. Lietu stāvoklis mainās, un mēs nevienmēr spējam rast ātru un piemērotu atbildes reakciju. Šeit, šajā valstī, Latvijā, pēc vairākām nedēļām mēs organizējam NATO dalību valstu ministru sapulci, lai izstrādātu strateģisko alianses rīcības plānu. Daudz no tā, kas tika apspriests vakar un šodien, šāda veida konferencēs, forumos, ārlietu ministru, aizsardzības ministru, ekspertu līmenī, lai izstrādātu jaunu strateģisko koncepciju. Ļoti ceru, ka mēs saprotam, kas ir hibrīd kara definīcija un kāda ir alianses reakcija vai reaģēšana uz to, kā arī līguma piektā panta piemērošana, jo nevar iekļaut sarakstu, uzskaitīt visu nepieciešamo un viss ir jārunā par Ķīnu, kā Ķīna ietekmē ģeopolitisko drošību, kādai būtu jābūt alianses reakcijai un savā ziņā arī Ķīna ir jautājums,
ko nepieciešams gan Eiropas Savienības, gan NATO līmenī ar vien vairāk pārspriest. Bet, protams, visā šajā notikumu pulkā neizmirstīsim par labi zināmiem un jau sen pastāvošiem riskiem, ko mēs varam mūsu kaimiņu valstī, un kas ir bijis viens no pamata elementiem, kādēļ ir dibināta NATO, un kādēļ NATO ir jāpilda sava pamatfunkcija, kamdēļ tā tika dibināta, lai pasargātu mūs no austrumiem. Attiecībā uz sadarbību ar mūsu ļoti tuviem draugiem un kaimiņiem pāri Baltijas jūrai ar Zviedriju un Somiju, Norvēģiju, un es ļoti ceru, ka pēc kāda laika mēs arī noturēsim sanāksmi ar mūsu draugiem no Ukrainas un Gruzijas par to, kā un ko mēs varam stiprināt esošo sadarbību drošības jomā. Es, protams, nesagaidu revolūciju un izrāvienus, bet visa Rīgas konference 2021 ir bijusi ļoti labi priekšdarba un sagatavošanās platforma man un maniem kolēģiem. Otrā prioritāte. Ļoti izaicinājuma pilnā situācijā jau vairākus gadus transatlantiskās attiecības. Es runāju ne tikai par ASV un Eiropu, bet Eiropa, Kanāda, tu savā ziņā iekļautu arī apvienoto karalisti un Eiropu, jo laika pa laikam mēs saskaramies ar ļoti spēcīgām debatēm un nesaskaņām gan publiskām, gan privātā. Un, manuprāt, ir būtiski risināt šos un izskatīt šos jautājumus pēc iespējas atvērtāk. Un pēdējos notikumus attiecībā uz okus un debatēm NATO dalībvalstu vidū. Tamdēļ saglabājas ļoti liels jautājums Eiropai, cik lielā mērā Eiropas Savienība ir gatava būt aizsardzības nodrošinātājs Eiropas kontinentā. Eiropas Savienībā aptaujājot ekspertus, jūs jautāsiet cilvēkiem un ekspertiem, kas ir strateģiskais redzējums. Eiropai ir jābūt spēcīgākai un stiprākai gan politiskā jomā, militārā jomā un nepieciešams izmantot ne tikai maigo varu, bet arī strikto varu. Un to nedrīkst darīt uz mūsu transatlantisko attiecību rēķina, jo visu, ko mēs veidojam, ir jāveido saskaņā un papildinot NATO funkcijas un stiprinot mūsu attiecības gan ar ANO, apvienoto karalisti un Kanādu. Un tādā veidā mēs varam runāt vienā balsī, rīkoties vienoti izaicinājumu pārvarēšanā. Noslēgumā, protams, mēs gatavojamies arī Austrumu partnerības samitam decembrī. Tas būs ļoti interesants samits, jo no sešām valstīm tikai piecas piedalīsies. Es nevaru iedomāties, kā viena valsts, es drīzāk valsts varētu piedalīties, bet kā cilvēki, kas pašlaik valda Minskā, varētu tajā piedalīties. Bet mūsu austrumu, Eiropas Savienības austrumu politika, ir jāreformē, tā ir jāatbilst gan realitātei, gan arī gaidā no mūsu draugiem Ukraina, Moldovā un Gruzijā. Uz tāpat arī ir arī neapmierinātība attiecībā uz iekšējiem notikumiem šajās valstīs un, diemžēl, tikai jauki vārdi, saukļi un solījumi nav pietiekami.
Es esmu pārliecināts, ka mūsu partneri un draugi Austrumu partnerības valstīm ir jāmobilizējas, lai demonstrētu, ka viņi pilda savu uzdevumu un tie cilvēki, kas saka, ka mēs esam piekusuši no Austrumu partnerības jautājuma, un šodien mēs esam vakarā esam dzirdējuši par iespējamām izmaiņām politikā, jo sevišķi vēlēšanu procesiem Eiropā un ne tikai, jo mūsu draugiem arī ir jāsaprot, ka nākotne ir arī lielā mērā viņu pašu rokās. Noslēgumā es varētu minēt daudz, bet tomēr jāsaka, ka mūs tāpat vēl sagaida daudz izaicinājumu, mēs to saprotam nesaskaņu, izaicinājumu gan Eiropas robežās. Mēs tāpat arī vēl debatējam, cik daudz izaicinājumu, kurus mēs redzam mūsu darbības laukā, kā cilvēktiesības, autokrātisms, likuma vara, Eiropas Savienības sapratne, cik daudz sadarbības un attiecību ar mūsu draugiem demokrātiskām valstīm visā pasaulē ir nozīmīgas. Un šeit es vēlētos secināt, protams, ir jābūt demokrātiskām valstīm visā pasaulē ir vienam galvenajam principam, ņemot vērā, ka ir autoritāru vai pat totalitāru režīmu renesanse, mēs kā demokrātiskā kopiena varam uzvarēt tikai tad, ja mēs atceramies Benjamina Franklina vārdus, kas ir ļoti slavens citāts mums visiem kopā un vienotiem, vai arī mēs tiksim pakārti atsevišķi pat liela valsts ASV nav viens cīnītājs kaujas laukā. Lielas vidējas mazas valstis arī noteikti to nevar izdarīt vienas pašas. Savukārt mainīt lietas uz labāko pusi varam tikai un vienīgi kopā. Un esmu pārliecināts, ka mēs to nākotnē spēsim izdarīt. Līdz ar to, liels paldies par jūsu pacietību, liels paldies par jūsu smago darbu gan piekdien, gan sestdien, un tiekamies Rīgas konferencē 2022. Gadā. Visdrīzāk daudz vienkāršākā epidemioloģiskā zālē, kas būtu piepildīta. Paldies! Dargie draugi, pēdējie vārdi. Es pieminēju vairākus numurus, kad es atklāju konferenci, un es vēlos uz to tāpatās arī beigt. Bija vairāk kā 500 tūkstoši reģistrēt lietojumu. Un bija ļoti daudz dalībnieku, tie bija no 56 valstīm. Mēs varam teikt, ka uzdevums ir izpildīts. Bet viens no iemesliem, kāpēc mēs varējam sasniegt tik lielu auditoriju, bija tas, ka mums bija brīnišķīga komanda un vadība. Tanī skaitā ārlietu ministrija, ārlietu ministru personīgi, Rinkeviča kunga, kā arī aizsardzības ministrija ar arī prezidenta. Birojas bija iesaistīts sagatavošanā Sigita Strubarga, Lato komanda, ļoti daudzi, un viņas palīgi aplaudēsim viņiem.